Labvakar, dārgie skatītāji, vai es izskatos pēc šodienas darbiem, izskatos pabriesmīga. Vispār nebija man plānots filmēt video. Šodien ir 29. aprīls, kaut ko baigi. Mēs visu dienu pavadījām mājā, iekārtojot jauno mājiņu, paskatījāmies arī ar bērniem filmas. Un šodien man ir tieši pilnas 5 nedēļas, ir 29. aprīlis, vēl kādu pusstundiņu. Un pilnas 5 nedēļas sākās 6. nedēļa, un kāpēc es vienkārši filmēju, jo man nav joprojām sākušies ne sliktumi, vispār nekas man nav, nezinu, jūtos ļoti labi, par ko es satraucos, jo parasti tā, kad grūtniecība ir iestājusies, jau no 3. nedēļas plus mīnus, jau sākās rīta nelabumi un viss ir tādas skaitas, bet man pagaidām viss ļoti labi patīk, un viss nekas nesāp, un nav slikti, tāpēc es nolēmu uztaisīt testu, grūtniecības vēlreizīti, lai paskatītos, vai man tur viss ir kārtībā, jo pierakstam pie ārsta ir tikai 8. maijā, tas mums 8, kaut kas 9, 10, 11 dienas laikam sanāk vēl diezgan ilgs laiks, un ja taisītu atkal asins analīze, tad būtu jāgaida pēc 2 dienām atkal jātaisa, un tāpēc man tā kā testiņi man mājās ir, nu parasti tā, ja visu, ka ir grūtniecībā, tad līnija ir tumšāka, bet jā, ja tomēr kaut kas noticies un grūtniecība ir apstājusies, tad līnija jāpaliek gaišākai. Nu vat, un es uztaisīju testiņu, un jā, viss kārtībā, līnija ir tumšāka, tā kā viss kārtībā, pagaidām, paldies, super, viss apmierina, jā, bet es tiešām esmu meitenēm formā rakstu, kur ir mana sliktā duša, kad es esmu noilgosies pēc sliktās dušas, jo parasti ir tā, kad hormoni mainās, un jā, un paskatījos krievu dakteres vlogu YouTube arī, un tur arī teica, ka viņai nepatīko, kad atnāk pie viņas grūtniecis un saka, ka viskārtībā, man nekas nesāp, man nav slikti, man ir viss labi. Dakteris saka, ka viņai nepatīk, jo nu nevar būt tā, ka grūtniecībā viss ir tik superīgi un nekas nesāp. Tas nozīmē, ka kaut kas nav labi, ja hormoni nemainās, ja sliktas dušas nav, ja dzemde nesāp. Tas nozīmē, ka viņa neauga nestiepjās, tad kaut kas tomēr nav kārtībā. Nu, lūk, un tāpēc es jau arī, kā es teicu iepriekš, es ļoti pārdzīvoju par to, ka man kaut kas nav riktīgi, bet es uztaisīju testiņu un tūlīt parādīšu un izskatās, ka ir viss baigi labi. Nu, jā, labi. Bēdas pagaidām man it kā neaug, vienīgais, kas man ir apetīte liela, bet, nu jā, tāpēc, kad es jau nepīpēju 2. nedēļu, nu, gandrīz 2. nedēļu, jā, kad es uzzināju kopš stāvoklī, es nepīpēju. Tad, tā, nu jā, un varbūt no tās nepīpēšanas arī man gribās ēst. Tā, labi, tad es parādīšu savu testiņu. Nu, redz, kur ir testiņš. Tikai kamera baigi krāsas. Nu jā, tagad ir vakars, tad es pie mazās naktslampiņas filmē, varbūt pamēģināsi ieslēgt zipspuldzi. Sanāks labāk. Nu redziet, kāda smuka sarkana līnija. Tie bija tie iepriekšējie testi. Re, kur salīdzinājumā tos es taisīju 23. Nu jā, gandrīz nedēļa atpakaļ. Nu, redz, kāda koša strīpa. Un te pielikšu, parādīšu, kur es arī, kā šeit ir. Kaut kas man tur izslēdzās. Nu, re, kur. Tikai es te neesmu uzrakstījis datumu. At šādi te izskatās. Labi, es pielikšu bišku tuvāk. Tik datums tas nav īstais. Nu, lūk, šāds te. Urā, urā, viss kārtībā.
Labi, ceru, ka patika tev šis video, mazliet stresains, bet nu ok, tad turpinam gaidīt vizīti pie daktera, un gan jau varbūt es vēl kaut ko varbūt pafilmēšu, ja būs kaut kādas izmaiņas. Labi, pagaidām atā-tā! Nu, nekur ieslēdzu ar zipenīti pafilmēt. Kāda smuka līnija.